Vasaras nogalē Lielvārdes novada pašvaldībā sāksies vairākus miljonus latu vērtie ūdensaimniecības sakārtošanas otrās kārtas darbi. Pilsētas nama apsaimniekotājs Sijā Lielvārdes Remte noslēdz iepirkumu procedūru par būvdarbiem un būvuzraudzību. Līgumus ar uzņēmumiem plānots noslēgt līdz augusta vidum un sākt būvdarbus. Ūdens un kanalizācijas sistēmas renovācijas termiņš ir 17 mēneši. Iedzīvotāju ikdienu tas, protams, ietekmēs, jo būs rakšanas darbi, bet līdz ar to, ka projekts ir sadalīts četros rajonos, un darbi notiks tikai vienlaicīgi varēs veikt divos rajonos. Līdz ar to, zināmā mērā, protams, ka nērtības būs, bet nu, viņas nebūs tik ļoti izjūtamas, ne braucot, ne arī pārvietojoties pa Lielvārdu, ne arī tā, ka visa Lielvārda būs izrakta un nesakārtota. Ūdens un kanalizācijas sistēma galvenokārt tiks izbūvēta privātmāju rajonos – Lāčplēša, Spīdola, Savotu un Centra dzīvojamos masīvos. Šobrīd centralizētie ūdens saimniecības pakalpojumi ir pieejami nedaudz vairāk kā pusē Lielvārdes iedzīvotāju, bet pēc otrās kārtas realizācijas to īpatsvars pieaugs līdz 68%. Dzīvotājiem kaut kādas nepieciešas precīzas dātas, tad viņi var nākt šeit un arī interesēties. Viennozīmīgi visa informācija tiks publicēta, arī šeit mēs skaidrojam. Nu, iedzīvotāji var informēt, jo arī presē ir informēts par šī fonda izveidi un ieviešanu projektu. Līgumu par būvuzraucību plānots noslēgt ar uzvarētāju Sijā Geo konsultantu. Savukārt būvdarbus 2 miljonu 180 tūkstošu latu apmērā veiks akcijas sabiedrības Siguldas būvmeistars. Uzņēmums 2008. Gadā Lielvārdē veiksmīgi realizēja arī notekūdeņu attīrīšanas iekārtu rekonstrukciju. Dats Trebocka, Zana Treško, Ogres televīzija.